hokeja klubs Kurbats savās mājās, Kurbats Ladus hallē, uzņem hokeja klubu no Daugavpils komandu Dinaburga. Un tālāk jau sagaida šeit viņu ar spēku paņēmienu Ričards Birziņš, nu un Pečura tika atzīts priekšpēdējā spēlē. Noskatīsimies gan šo uzbrukumu tālāk. Mat pa vārtiem! Kirils Tambijevs un rezultāts kļūst 1-0. Piektajā minūtē izdots mainiekiem atklāt šīs spēles rezultātu. Nu, un Kirils Tambijevs atgriežas laukumā pēc savainojuma un atgriežas ar gūtiem vārtiem. Netika tur sākumā pacelt roku. Mat jau pa vārtiem uzreiz Krišjāns Reliks. Tālāk cīņa vārtu priekšā. Vēlreiz Gipters jau saņem piespēlu un šāvi neaitvairāmi. Rezultāts kļūst 2-0 un jau 10 sekundes bija vien nepieciešams mainiekiem, lai dubultotu pārsvaru. Un jau otro reizi šajā spēlē pārspēts ir Janī Rauhala. Tikmēr jau Mārtiņš Gipters papildina savu punktu skaitu. Daugavpilieši jau sāk pozicionālo uzbrukumu, sako piespēlu uz vārdu priekštā, gan pārtverta. Tālāk kreatīvi šeit nospēlē Daugavpilieši metiens pa vārtiem, arī pātlats vārdu priekšā, bet neizdevās jau atkārtot izdarīt metienu. Piespēle Tambijevam, Tambijevs ieslodz zonā, tālāk piespēle uz malu un lieliski Kirila Tambijev piespēle un Jānis Straupi panāk rezultātu 3-0, Kurbats palielina pārsvaru un jau trešo reizi pārspēc Janī Rauhalu. Un šeit un tagad jau pretuzbrukumā ieslodz ir daugavpiliešiem. Atstāja ripu šeit partnerim Daugavpils uzbrucējs un tālāk atgriežas atpakaļ spēlē viesi ir rezultāts. Kļūst 1-3. Un Oskars Sancītis panāk pirmos vārtus šodien spēlē. Ceturtie vārti viņam šo sezonu. Atbild Kurbats un lielisks caurgājiens Laurim Bairunam izdevās. Tomēr devās arī viņš uz vārtu priekšu, bet ripa viņam tika izsista. Turpinās gan Kurbata uzbrukums. Gipters saņem ripu vārtu priekšā un lielisks metiens izdodas Mārtiņam Gipteram, kurš gūst otros vārtus šodienas spēlē un panāk rezultātu 4-1. Jau var sākt saspēlēties. Daugavplieši bīstam epizodu sakoja vārtu priekšā, tomēr neizdevās tur raidīt rīpu vārtos Klišanovam un tālāk jau Denīs Romanovskis nofiksē rīpu. Un jau 21 sekundes laikā divas reizes spēja apdraudēt Daugavpiliešu Denī Romanovski, tomēr pagaidām Romanovskis atstāja savus vārdus neskartu šajā skaitliskajā mazākumā. Redzam šeit pamet Kurbata zonu, šeit ātri pārgrupējas Pečura, dots arī uz vārtiem Daugavpils uzbrucējs un šeit ieslido vārtos Pečura un tālāk arī izgrūstīti tiek vārti un nokļūdās šeit Daugavpiliešu un tālāk jau Barkovskis šeit pārtver ripu, dots uz vārtiem un pēdējā brīdī paspēja jau kritienā. Jākaps Redliks īsist. Izpildu Cipuls, tālāk savāc rīpu. Vēlreiz Cipuls saspēlē šeit Kurbata spēlētāji. Redliks piespēlē uz tukšiem vārtiem un Jānis Straupe palielina savus komandas pārsvaru. Rezultāts kļūst 5-1. Tur neveiksmīgi nomainījās Daugavpils uzbrukuma trīnieks. Atstāja viņi skaitliskajā mazākumā savus partnerus. Piespēlē uz tālo malu. Tur gan paspēja Birziņš pārtvert piespēlu un tagad jau pretuzbrukumā Kurbata spēlētāji Rancevs ies no zonā, mat pa vārtiem un lido rīpa starp Janī Rauhala kaisargiem. Rezultāts kļūst 6-1 un skaitliskajā mazākumā šo te raidījumu vārtu virzienā. Bairuns apgriežās un šeit bīstam epizode un Gipters ļoti skaisti nospēlē vārtu priekšā un hat-trik priekš Mārtiņa Giptera. Trešie vārti viņam šodien spēlē un tiek arī raidītas laukumā Kurbata fanu cepurs. Tagad pretuzbrukumā var doties Daugavpils Jevdokīmovs piespēlē Barkovskim. Barkovskis met pa vārtiem un šeit jau Denīs Romanovskis. Tagad ātries no atpakaļ Kurbata spēlētāji. Vēl 50 sekundes skaitliskajā vairākumā. Zolmans piespēlē uz tālo malu un Lauris Bairuns skaitliskajā vairākumā panāk rezultātu 8-1 un jau diezgan graujošu uzvaru Kurbanam saspēlējis Daugavpiliešu un viss spēle noslēgusies ar graujošu rezultātu 8-1. Kurbats izcīna sasto uzvaru pēc kārtas